Re, viss ēters ir te! Atņem televizoru, soda ar pārtikas paku nepiešķiršanu un ģimenei ar zīdaini jādzīvo pelējumu pārņemtā istabā. Par to sūdzes vairāki patvērumu meklētāji, kas Latvijā ieradušies no Krievijas, Ukrainas un Baltkrievijas. Viņi ir sašutuši par attieksmi no patvērumu meklētāju izmitināšanas centra Mucenieki vadības. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde pārmetumus noraida. Vairāk stāstādīt Krenberga. Mūsu sastaptie patvērumu meklētāji lūdz uzsvērt, ka viņiem Latvijā patīk. Viņi vēlas te palikt un attieksme ir laba visur, izņemot no Mucenieku centra vadītāja Naura Bērziņa. Viņš neciešot nekādas sūdzības par nepilnībām centrā un tiem, kuri sūdz, esot jārēķinās ar nepatikšanām, piemēram, policijas veiktām pārbaudēm istabās. Nikto neobjasņal. Ļūdzim, šo takoju možet būt. Neviens nepateica cilvēkiem, ka tā var notikt. Tie ir cilvēki, kas aizbēguši no dažādām problēmām, taiskaitā no vardarbības, un daudz bija pārbiedēti. Arī pie manis lauzās iekšā nāca ar pārbaudi un visas mūsu istabas pārbaudīja. Policija zašla sabakam, ja prasipēc ar to, šo uz viņai tā sabaka stīt. Policija ienāk ar suni. Es pamodos no tā, ka tas suns uz mani skatās, un cilvēks ar masku uz sejas civilā apģērbā. Nestādās priekšā neko. Uzdot kaut kāds nesaprotams jautājums. Katarina no Krievijas atbēga šurp ar visu ģimeni. Viņa stāsta, ka Krievijā ir meklēšanā kā teroristiskas grupas dalībniece, jo jau vairākus gadus rīkojusi dažādas protesta akcijas. Aģitējām, ļoti daudz aģitējām uz to, lai nostātos pret Putinu konkrēti un pret varu, pret korupciju. Nokļūsi Latvijas patvērumu centrā, Katarina sūdzējās, ka istabā ir pelējums. Kaut centusies to likvidēt ar centra iedoto tualetes tīrīšanas līdzekli, tas nav palīdzējis. Viņas bērns cieš no dermatīta un pelējums veicina slimības attīstību. Kaut bijušas brīvas citas istabas, centra vadība atteikusies ģimeni pārvietot pat pēc veselības inspekcijas un bērnu slimnīcas rekomendācijām. Mēs daži bija gatavi nā komnatus pamienšē. Mēs pat bijām gatavi iet uz mazāku istabu kaut vai uz laiku, kamēr mums tur izdezinficēja un novāc pelējumu, bet pat šis jautājums netika izskatīts. Konflikts ilgis vairākus mēnešus, beidzot pagājušajā nedēļā ģimene pārvietota, taču viņiem un viņu atbalstītājiem atsakās izsniegt pārtikas pakas un transporta talonus. Jāiztiek vien ar 3 eiro uz cilvēku dienā. Centra vadītāja vietā interviju sniegt piekrita viņa priekšniecība, kas pārkāpumus nesaskata. Sots atbilstot iekšējiem normatīviem gadījumos, ja jākoriģē iemītnieku uzvedība. Ja ar tādiem aizrādījumiem cilvēkiem ir grūti saprast, tad tādā gadījumā tiek ierobežot dažādi bonusi. Nu, viens no bonusiem ir arī pārtikas pakas, transporta šīs te biļetes, nu, tie ir bonusi, kuri nav kā obligātais, kas pienākās patvērumu meklētājiem. Pārvaldē saka, ka Latvijas centrs kā ļoti kvalitatīvs ir novērtēts Eiropas Savienības līmenī un norāda, ka vainojama viena neliela daļa iemītnieku, kas regulāri skaļi uzvedoties naktīs un arī lietojot rūpjus vārdus. Nu, bišķiet vajag tomēr cienīt arī to valsti, kurā tu esi ieradies, un ja ir tiešām vajadzīgs patvērums, un patvērumā tiek sniegts, nu tad tādā veidā arī tomēr mazliet ir nepieciešams attiekties pret šo te visu situāciju. Tā nebija. Es vienmēr centos runāt ar cieņu. Bija daži brīži, kad mēs tikko no slimnīcas atbraucām, tad es runāju paaugstinātos toņos, bet man bija šausmīgs stress. Es biju tikko izrakstījusies no slimnīcas ar bērnu, kurš smaka nost, un viņš man ar bezkaunīgu smaidu sejā saka, mēs tev nepieciešam. Palīdzēsim. Policijā skaidro, par centra iemītniekiem šobrīd ir 8 administratīvā pārkāpuma lietas saistībā ar narkotiku un akcīzes preču apriti. 3 par to, ka pie personām atradās iespējams narkotiskās vielas, 2 par to, ka personas iespējams atrodas narkotisko vielu reibumā. Viena persona teicās doties uz ekspertīzi, lai apliecinātu vai norādītu pretējo, ka viņi ir iespējams narkotisko vielu reibumā. Pie vienas no personas konstatētas ir nelegāls cigaretes nelielā daudzumā, un uz vienu personu uzsākts ir administratīvais process par nepakļaušanos policijas darbinieku likumīgām prasībām.
Un notiek arī pārbauda par to, kāda ir bijusi policijas rīcība mucinieku centriem, mītnieku istabās. Olita Krenberga, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.